gribēju padalīties ar interesantu dabas parādību, ar mākoni, kurš iet cauri kalniem. Paskatieties, vienkārši, ko mēs ceļamies, veļamies, dodamies brokastīs un pēc tam jau braucam ar kuģīti un šodien ekskursiju dienu. Labrīt, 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 labrīt! Tikko esam pēduši brokastis, esam vēl nedaudz aizpampuši, kā var redzēt. Bet mēs dodamies šodien ekskursijā kopā ar Novatūrs. Un kur mēs dosimies? Mēs braucam uz iepšu kuģojam uz Blaku salām, uz Paksu salām, Pipaksus. Tā kā skatīsimies, kas mūs tur gaida. Te, kur arī mūsu busiņš gaida. Nu tad tā, tiekamies piedzīvojumos! Vai nav skaisti, vai nav lieliski, vai nav izcili, bet tāds skaistums. Daba ir skaista. Es teikšu godīgi, man ir ārkārtīgi liels bailes, paskatīties kā cāvu. Tātad jau 2,5 stundas braucam ar kuģi. Un Jānim ir ārkārtīgi slikti. Šodien kaut kā baigi viņaini, bet nu... Puis, vesela stunda šitā te guļ, kamēr es baudu skaistos Korpovas salas dabas brīnums. Paskatu. Kā mazas vārdītes te visi. Tik smieklīgi izskatāt. Jāni, kāds ūdens? Ļoti labs, smaigi. Šobrīd mēs atrodamies Paksas salā, mēs dodamies uz pilsētu, lai kādā restorānā nomalkot augstu vīna garšu. Bet patiesībā te ir ārkārtīgi daudz foršas laivas, un mums ir tieši 3 stundas, lai atklātu piedzīvot šo te brīnišķīgo pilsētu. Tā kā dodamies, aiziet! Izrādās, tā esot viss dzidrākais ūdens. Un ļoti, ļoti līdzīgi tāpat kā Karību jūrā un visās salās. Es pateiktu, nav jābrauc uz Karībām, te pat ir nenormāli smuki. Zinu, ko mēs šodien ēdīsim pusdienās. Dansu kungu arbūzi un ārkārt tik daudz. Es teikšu tā, pilsētiņa ir ārkārtīgi romantiska, ārkārtīgi skaista. Man liekas, te katrs stūrs ir Instagram friendly. Respektīvi, ja kur var uztaisīt skaistas bildes. Halo, Novatūrs? Jā, šodien īpašs laiks ceļošanai. Ja tu esi Grieķijā, protams, bez grieķu salātiem neiztikt. Mēs šodien iemācīmies jaunu vārdu – kaļoriksi. Kaļoriksi, kas nozīmē labu apetīti. Dāmas un kungi, jāmas priekā. Priekā. Uhu! Nu ko, dienas noslēgumā vīna glāze, laba mūzika un nenormāli labs skats.